Nostiprināja Latvijas armija un parasti iedzīvotāji, visi, kurus saliedēja cīņa par dzimto Rīgu. Zemnieks ar savu cīņu pret Stučku un pret Bermontu ir nopelnījis to, lai muižnieku zemi viņš saņemtu par brīvu. Tas nebija liberāli, tas nebija likumiski. Britu laikraksts Times teica, ka tas ir bolševisms, bet tikai tādā veidā varēja nodibināt Latvijas valsti, apmierināt zemnieku intereses. Un to nebija apmierinājis ne Stučka, ne Niedre, un to bija jāapmierina tādā veidā – zemi par brīvu. Baznīcu balkoniņos strādāja ložmetējnieki. No jūras puses pa Bermonta armiju šāva angļu kuģi. Palīgi atsteidzās igauņu bruņuvilciens. Latvijas karavīri ar laivām pārcēlās uz ienaidnieku pusi, lai noturētos pret pretinieku spiedienu. Tā negaidīti uzbrukusī Bermonta armija tika atsista, daļēji iznīcināta, bet vēlāk arī pavisam padzīta no Latvijas. Jau 1919. gada 15. oktobrī sabiedroto karakuģi ar savu artilērijas uguni sāka apšaudīt Pāvela Bermonta armijas pozīcijas. Bermontiešiem tas, protams, bija šoks. To viņi negaidīja. Tāpatās, kā viņi negaidīja strauju Latvijas armijas uzbrukuma operāciju Daugavgrīvā un Bolderājā. Un diezgan lielā mērā negaidīts šiem cilvēkiem, bermontiešiem, bija arī turpmākais Latvijas armijas uzbrukums no Bolderājas Rīgas virzienā. Bermontiāri tomēr radīja vislielāko nacionālo vienotību, kādu latvieši vispār ir zinājuši. Varbūt pat lielākā 5. Gads. Ja jūs paņemiet, kas tik nepiedalās cīņā pret Bermontu, visi, tie, kas ir frontē, vai sievietes, kas rada zelta fondu, kā Ivanda Kaija, ziedo savu zeltu, savas dārglietas, sievietes, kas iet apkop zaldātus, vai, piemēram, ebreju brīvprātīgie, kas stājās armijā un karo, jo viņi saprot, ka Bermonts, kura armijas izlūdienas te vadītājs ir faktiski ņirgājies ar ebrejiem Jelgavā, kur tas nozīmēs viņam Rīgā, es domāju, ka nekad nebija tik liela nacionāla vienotība. Un tas, ko uzraksta Brunītis, 20 gadus vecs sociāldemokrāts, kurš komandē skolnieku rotu, kurš uzraksta visi pie ieročiem šo nelielo uzsaukumu, kurš plivinās Rīgā, pie stabiem, pie sienām, visi pie ieročiem, lai vēstures tiesu spriež šķēps, tā ir mūsu Marselieze. Pēc Bermonta sakāves pienāca kārta sarkanarmiešiem. Latvijas cīnītāji nodrošinājušies ar Polijas atbalstu, kas arī vēlējās atvirzīt boļševikus tālāk no savām robežām, piespieda padomju varu ar visu kara spēku aiziet no Latvijas. Latgala tika nosacīts sadalīt divos apgabalos, Dienvidu Latgalē un Ziemeļu Latgalē. Dienvidu Latgalē atradās Polijas armijas operācijas zonā un Ziemeļlatgala savukārt atradās Latvijas armijas operācijas zonā. Uzbrukums, kas sākās 1920. Gada 3. Janvārī, izrādījās ļoti sekmīgs. Un faktiski līdz janvāra beigām, līdz 1. Februārim, visa Latvijas tagadējā teritorija tika atbrīvota. Atbrīvošanas kaujas Latvijā ilga gandrīz divus gadus. Bojā gāja vairāk nekā 3000 karavīru un virsnieku, kas aizstāvēja neatkarību. Asins izliešana jau neatkarīgajā Latvijā beidzās ar miera līgumu parakstīšanu starp Brīvo Latviju un Padomju Krieviju 1920. Gada 11. Augustā. Tajā bija teikts, Krievija labprātīgi un uz visiem laikiem atsakās no visām tai piederējušajām suverenajām tiesībām attiecībā uz Latvijas tautu un zemi.